Svēto rakstu lasījums šodien no 2. Mozus grāmatas 32. nodaļas. Un kungs runāja ar Mozu, kā plejā, jo tava tauta, ko tu izvedi no Ēģiptes zemes, ir sagandējusies. Ātri viņi ir novērsušies no tā ceļa, ko es tiem pavēlēju, uztaisījuši sev izlietu teļu, upurējuši tam un sacījuši, Izrēle, šis ir tavs Dievs, kas tevi izveda no Ēģiptes zemes. Un kungs teica Mozum, es pazīstu šo tautu, redzi, tā ir stūrgalvīga tauta, un tagad atstāj mani, un manas dusmas iedegsies pret viņiem, un es aprīšu viņus, bet tevi es darīšu par lielu tautu. Taču Mozus mēģināja pielabināt kungu savu dievu un teica, kāpēc, kungs, tavām dusmām iedegties pret savu tautu, ko tu esi izvedis no Ēģiptes zemes ar lielu spēku un stipru roku? Kāpēc, lai ēģiptieši saka, ar ļaunu viņš tos aizveda, lai nokautu kalnos un izdaldētu no zemes virsas? Novērs savu dusmu kvēli, mitējies no ļauna pret savu tautu. Atceries savus kalpus Ābrahāmu, Īzaku un Izrēlu, kuriem tu zvērēji pie sevis un sacīji, es vairošu jūsu pēcnācējus kā debesu zvaigznes, un visu šo zemi, par ko es teicu, es došu jūsu pēcnācējiem, un viņi to iemantos uz mūžiem. Tad kungs rimās no ļauna, ko bija teicies darīt savai tautai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Viens sarežģīts jautājums, sarežģīta tēma Kristus sekotājiem, Kristus mācekļiem, vienmēr ir bijis jautājums par Dieva dusmām. Kā savietot Dievu tādu, kā viņš mums ir atklāts Kristu, ar priekšstatu par Dieva dusmām? Kā lasīt veco derību, kuru caurvī šķietami pirmā slāņa tāds priekšstats par kārtību, likumu un tā neievērošanas sekām, ko var uzlūkot kā Dieva dusmas vai sodu? Labs un interesants piemērs tādā ziņā ir šīs dienas lasījums. Kā skaidrot Mozus sarunu ar kungu, nokāpjot no Horeba kalna? Pēc viņa tikšanās ar Dievu, pēc gūtās Dieva klātbūtnes pieredzes. Vai tiešām ir tik vienkārši, ka cilvēks, Mozus, par kuru rakstos turklāt varam lasīt, ka viņš dusmās pats ir nogalinājis, tagad cenšas atrunāt no dusmības pašu Dievu. Dievu, kurš Kristu ir atklājies kā tīra mīlestība. Par to arī šovakar parunāsim un paklusēsim, uzticoties un paļaujoties, ka Dieva vārds atklās mums to, kas mums katram ir nepieciešams, lai apzinātos sevi dziļākā saiknē ar viņu pašu, viņa radīto pasauli un dzīvi un ar cilvēkiem mums līdzās. Bet lai nonāktu pie šīs dienas vēstījuma, vispirms veiksim tādu atkāpi, ieskatoties vienā no jaunajai nedēļai paredzētajiem lasījumiem Pāvila vēstulē Galatiešiem. Mēs lasām tā. Miesa iekāro pretēji garam, bet gars pretēji miesai. Miesas darbi ir skaidri redzami. Tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, kalpošana elkiem, pūšļošana, ienaids, ķildas, greizsirdība, dusmas, patmīlība, nesaticība, šķeltniecība, skaudība, dzeršana, dzīrošana un tamlīdzīgas lietas, par kurām es jūs tagad brīdinu, tāpat kā jau iepriekš esmu jums sacījis, tie, kas tādas lietas dara, Dievu valstību neiemantos. Bet gara auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība,
lēnprātība un savaldība. Redzīgākie no mūsdienu garīgiem skolotājiem, ārstiem, terapeitiem, kas strādā ar dažādu veidu atkarībām, ir nonākuši pie iespējams pārsteidzošu priekšstatu par tām. Kanādiešu ārsts un rakstnieks Gabors Matē piedāvā šādu definīciju. Atkarība ir jebkura rīcība, darbība, izturēšanās, domāšanas un uztveres veids, kas īstermiņā sniedz atvieglojumu, labsajūtu, prieku, mieru, jēgas sajūtu. Ilgtermiņā radot dziļas problēmas, apdraudot dzīvību, attiecības, graujot dzīvi, un no kurām pat tad, ja vispār spēj saskatīt un apzināties draudus, cilvēks nav spējīgs atteikties. Daudzas no šīm lietām pašam upurim un apkārtējiem ir nepārprotami skaidras un redzamas, bet liela daļa paliek pilnīgi neapzināts, īpaši, ja runājam par atkarību no noteiktiem izturēšanās, uztveres un domāšanas veidiem. Doktors Matē vienmēr uzsver, ka savā definīcijā viņš nepiemin nevienu atkarības priekšmetu jeb objektu, uzskatot, ka ne jau noteiktas vielas, piemēram alkohols, vai kādas ierīces, datora ekrāni, spēļu automāti, ir tie, kas padara cilvēku atkarīgu. Par galveno cēloni viņš uzskata cilvēka vēlmi sajusties normāli, labi, tā, kā mēs katrs gribētu justies. Apstākļos, kad dzīvē vai pieredzē iztrūkst tas, kam esam radīti. Kad cilvēks, īpaši mazs bērns, lai izdzīvotu neciešamos apstākļos, neseņemot mīlestības pilnu uzmanību un klātbūtni, ir bijis spiests apslāpēt savas emocijas vai pielāgojies reaģēt uz ar dusmām, vienaldzību vai nejūtību, tā, lai nesajustu sāpes, un līdz ar to ir zaudējis kaut ko no sevis ļoti dziļā līmenī. Gabors Matē saka, mums nav jājautā, kāpēc atkarība, ir jājautā, kāpēc sāpes. Mums kā sabiedrībā ir ļoti viegli vainot noteiktas vielas vai spēļu automātus vai viedierīces, kā arī cilvēkus, kuri, kā to parasti apgalvojam, ir pieņēmuši aplamus lēmumus, nav pareizi audzināti, nonākuši sliktā sabiedrībā un tā tālāk, un atgrūst viņus. Daudz grūtāk ir pieņemt, ka atsvešinātības laikmetā, kuru piedzīvojam visi kā viens, vienkārši ir cilvēki, kuri izrādījušies jutīgāki, dziļāk ievainoti un nespēja tikt galā ar atstumtību. Un tāpēc izveidojas viens vai otrs aizsarg mehānisms. Kļūt nejutīgam, reaģēt ar dusmām vai vēl kā citādi. Kad Pāvils Galatiešiem raksta, ka miesas darbi ir skaidri redzami, un tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, kalpošana elkiem, ienaids ķildes, dusmas, patmīlība, nesaticība, skaudība, dzeršana un tā tālāk. Visvienkāršāk ir darīt tieši to, ko parasti darām. Arī to visu uzlūkot moralizējot, nosodot. Un par visām lietām, kuras paši vismaz savā ieskatā nepārkāpjam, atstumjot un norobežojoties. Taču no Pāvila citviet rakstītā ir skaidrs, ka šie miesas darbi, viņa izpratnē, ir kaut kas gandrīz vienmēr ārpus cilvēka paša kontrolas. Vēstulē romiešiem viņš saka, es zinu, ka manī tas ir manā miesā nemājo labais. Es gan varu gribēt labu, bet piepildīt nevaru. Nevis to labo, ko gribu, es daru, bet rīkojos ļauni, kā pats negribu.
Ja palūkojamies, ko Pāvils pretstata miesas darbiem, tad viņš to nosauc par gara augli. Un tā ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība un savaldība. Tikai redziet, nekas, pilnīgi nekas no tā šeit uzskaitītā nav sasniedzams ar moralizēšanu, piespiešanu, nosodījumu un atstumšanu. Šāda pārvērtība var notikt, piedzīvojot atšķirīgu garu. Caur Dieva garu attiecībās, caur sevis pazīšanu, caur savas nepilnības, ievainojamības, sava grēka atzīšanu un atklāsmi, ka Dievs ar savu mīlestību pats ir klātesošs vienmēr un visur. Un kad Pāvils apraksta viņa vārdiem gara augli, tad šajā pretstatījumā miesas darbiem pirmkārt ir ļoti skaidri redzama tā pati loģika, ko savā veidā saskatījis Gabors Matē. Proti, mīlestība, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība. Vai tas viss nav tieši tas, ko patiesībā vēlas piedzīvot ik viens cilvēks šajā pasaulē? Un miesas darbi iznāk nevis kaut kas, kas ar varu jāapspiež, lai gara auglis varētu ienākties, bet gan sekas dziļiem ievainojumiem, sāpēm dvēselē, kas vispirms ir jādziedina, lai varētu notikt jebkādas pārmaiņas. Un otrkārt, šis Pāvila uzskaitījums noslēdzas ar vārdiem lēnprātība un savaldība. Un ar to mēs varam atgriezties pie šodienas rakstu vietas, pie Mozus sarunas ar Dievu un jautājuma par Dieva dusmām. Atcerēsimies Gabora Mateja skaidrojumu par atkarību. To pārfrazējot varam sacīt, ka cilvēks kļūst atkarīgs nevis no kaut kā ārpus sevis, bet gan no paņēmieniem, ar kādiem dvēsele ir iemācījusies atbildēt uz sāpēm, bezjēdzības sajūtu, aplamām attiecībām un traumatisku pieredzi. Viens no šādiem paņēmieniem ir dusmas. Dusmas ir spēcīgas emocijas, kurām var būt arī dievišķīga nozīme. To uzdevums ir sargāt cilvēku robežas, signalizēt, ja tās tiek pārkāptas. Taču dusmas, ja tās nevis pilda šo savu uzdevumu, bet gan ir izpausme kādiem dvēseles mezgliem vai ievainojumiem, bieži vien vairāk nekā jebkuras citas emocijas izraisa tādu lejupejošu spirāli vai lavīnu, grauj attiecības un gal galā pat ved pie vardarbības. Un dusmas kā viens veids pasaules uzlūkošanai turklāt ir ļoti spēcīga atkarība. Spriedzes izlāde īslaicīgi spēja radīt šķietamu mieru, taisnīgu dusmu izpausmas, lai ko tas arī nozīmētu, var radīt pat prieku, ilūziju par savu krietnumu, par jēgas sajūtu. Tikai lūkojoties uz Kristu, uz Dievu Kristu, ir grūti pat iedomāties jebko no tā kaut kā saistām ar Dieva dabu, lielumu, ar Dieva mīlestību. Ko tad nozīmē Mozus saruna ar Dievu, atgriežoties no Horeba kalna, kurā viņš šķietami cenšas atrunāt Dievu no visskarbākās dusmu izpausmes? Atcerēsimies, kāds ir bijis Mozus paša ceļš. Kā varam lasīt, Mozus izaudzis izgāja pie savas tautas,
redzēja viņa klaušu spaidus un redzēja arī vienu ēģiptieti sitam ebreju no viņa tautas. Viņš paskatījās pa labi, pa kreisi, redzēja, ka neviena nav, nosita ēģiptieti un paslēpa smiltīs. Tomēr jau viņa paša tautas brāļi, ja tā var teikt, šo pieeju nepieņēma. Viņam nācās aizbēgt uz citu zemi, un tur viņš pēc gadiem sastapās ar Dievu, kurš atklājās Mozum kā pati esība, sakot, es esmu, kas es esmu, jeb es esmu esošais. Un šis bija Dievs, kurš lika viņam izvest tautu no verdzības, apsolot savu klātbūtni un vadību. Izrādās, atbrīvošanās nav tāds vienkāršs un ātrs risinājums. Viss Mozus un viņa tautas ceļš ir visvairāk cīņa pašiem ar sevi, kurā ir gan deksme un pārliecības brīži, gan visstiprākā tieksme atstāt visu pa vecam, pat atgriezties verdzībā. Vai, kā gadījumā, par ko vēsta šodien lasītais teksts, tauta atkal mēģina pakārtot visu savai izpratnei, atkal mēģina Dievu pakļaut saviem priekšstatiem. Un tad ir jautājums, kurš patiesībā bija dusmu pārņemtais? Vai tiešām Dievs? Vai varbūt tomēr pats Mozus? Un daži vārdi lasījumā šķiet sniedz atslēgu. Kungs saka Mozum, un tagad atstāj mani. Un manas dusmas iedegsies pret viņiem, un es aprīšu viņus, bet tevi es darīšu par lielu tautu. Atstāj mani, Dievs saka Mozum, un manas dusmas iedegsies. Bet jautājums ir, kur vai kurā cilvēkā šīs dusmas iedegsies? Un saprotot, kā dusmas darbojas cilvēka sirdī, mani vairs neatstāja sajūta, ka šeit runa ir par Mozus iekšējo cīņu. Par to, ka šīs dusmas draud atkal iedegties pašā Mozu. Jo ko gan nozīmē atstāt Dievu? Vēl jau vairāk tāpēc, ka ir arī šī kārdinošā puse. Vārdi saka, es aprīšu viņus, bet tevi es darīšu par lielu tautu. Cilvēks bieži kļūst atkarīgs no vienkāršiem risinājumiem. Dusmas parasti piedāvā visvienkāršāko risinājumu. Tāpēc man šķiet, ka Mozus šeit ir izcīnījis visnopietnāko cīņu pats ar sevi. Par to, lai nepierakstītu Dievam pats savus vienkāršos risinājumus. Par to, lai piedzīvojas Dieva atklāsmi, Dieva klātbūtni Horeba kalnā. Viņš nevis atgrieztos kā citu tiesātājs un soģis, bet gan kā Dieva mīlestības nesējs. Un tā Mozus izcīnīja cīņu ar saviem miesas darbiem, šoreiz ar sevī mītošajām dusmām, kas ņemot vērā to, ko zinām par viņa dzīvi, atkal varēja izlausties. Bet viņš nekļuva no tām atkarīgs. Viņš pārnesa savu personisko Dieva gara pieredzi uz dzīvi kopā ar savu tautu. Viņš izdzīvoja to, ko Pāvils apraksta kā gara augli, lēnprātību un savaldību. Un Pāvila vārdiem pār tādām lietām nav bauslības. Jeb tie, kas ir Kristu, Dieva garā, ir miesu krustā piesituši kopā ar kaislībām un iekārēm. Tāpēc, lasot par Dieva dusmām, patiesībā vispirms ir jādomā divos virzienos. Viens ir apzināties savas rīcības iespējamās sekas.
Patiešām ejot pret to, kas ir Dieva gars, pret mīlestību, pret piedošanu, pret piedošanu arī sev, pret sapratni, ka tas, ko parasti tiecamies nosodīt citos un arī sevī, visbiežāk ir apslēpta ievainojuma izpausme. Ja mēs ejam pret to, mēs neizbēgami piedzīvosim šādas nocietinātības sekas. Otrs virziens ir pamanīt, cik bieži paši savas dusmas gribam pierakstīt Dievam. Apzinoties to un tad iegūstot Dieva mīlestības pieskārienu, būs iespējams nevis izmantot to kā pamatojumu citu nosodīšanai, bet gan nest tālāk. Iekļaut savā dzīvē, tā lai tā kļūtu par svētību arī citām dzīvēm. Amen.